Dati uzrāda, ka kopš COVID-19 pandēmijas nozare zaudējusi aptuveni 5000 darbinieku. Arī nozares uzņēmumu ir kļuvusi mazāk, taču pieauguši parādi – aptuveni 45 miljoni eiro. Ir tādi 70%, kas ir ļoti bēdīgi mūsu nozarē. Tad 70% ēdināšanas nozares uzņēmumu ir nodokļu parādi, lielāki vai mazāki. Un otrs rādītājs ir par 70% ir pieauguši nodokļu parādi, ja mēs skatāmies pa pirms Covidu pret šobrīd. Lai ēdinātājiem ļautu atkopties no ielgušās krīzes, ir priekšlikums samazināt PVN līdz 12%. Apmēram 80% no Eiropas Savienības valstīm jau esot PVN samazinājums. Kopā ar nozari esam vairākas reizes arī datiem gājuši cauri, piesaistīti arī eksperti. Un sapratuši, ka terminēta PVN likuma samazināšana, līdzīgi kā lielākā daļa Eiropas Savienības valsts, tas nav kas jauns, ja? Terminēt var samazināt šo te un dot atspērienu nozari un palīdzēt izdzīvot. Par vēl vienu nozari, kurā tiek pieļauti izņēmumi, iebilda Finanšu ministrija. Finanšu ministrijas nostāja līdz šim bija tāda, ka mēs vēlamies redzēt pēc iespējas mazāk izņēmumu, faktiski jo plašāka bāze, jo labāk, tā skaitā arī neatbalstam samazināto likumu paplašināšanu, bet, protams, tās arī ir politiskās izšķiršanās. Taču apakškomisija nonāca līdz secinājumam, ka, lai palīdzētu ēdinātājiem, citu priekšlikumu nav. Es aicinu, ka mēs paliekam kā apakškomisija pie viedokļa, ka šis, ko nozara piedāvā 12% terminētais PVN samazinājums, ir uzturams, viņš ir pamatots. Tālāk jautājumu nodos vērtēšanai Saeimas Tautsaimniecības komisijai. Aleksandrs Straume, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.